Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētkiem un jaunajam gadam aizejot cilvēki novāc svētku rotājumus, tātad arī eglītes. Par to, kur pēc svētkiem egles vislabāk likt, stāsta Krišs Kairis. Tradicionāli pieņemts, ka no Ziemassvētku rotājumiem arī eglītes cilvēki parasti atvadās ap zvaigznes dienu. Veidu, kā no eglītes atbrīvoties, ir daudz. Mājsaimniecības ar malkas apkuri eglis var sadedzināt, tāpat, ja tā ir vēl gana zaļa, egli iespējams aizvest nodot kādā brieža audzētavā, iepriekš ar tām sazinoties. Bet pastāv arī opcija šo darbu uzticēt atkritumu apsaimniekotājiem. Rīgā savā zonā mēs braucam pakaļ un savācam, piemēram, Ādežos, Salaspilī mums ir šķirošanas laukumi. Mārupē ir speciāli konteineri novietot, kur mēs varam kur iedzīvotāji savus eglītes var novietot un mēs pēc tam savācam. Ja? Tagad tās opcijas ir daudz un dažādas. Eglīšu aizvešana daudz dzīvokļu namos parasti piesaka mājas apsaimniekotājs, kas ierast arī pabrīdina mājas iedzīvotājs par egļu aizvešanas datumu. Tikmēr privātmāja iedzīvotāji eglīšu izvešanu var pieteikt paši, kuru katru egli nodot gan nevar. Tā jābūt īsākai par 2,5 metriem vai sazāģēta īsākos gabalos, tāpat egli nevar būt podiņā. Būtu svarīgi, kad tā egli tiktu izņemta no poda un tā zeme nebūtu ļoti daudz pie saknēm. Tā kā aicinām mūsu klientus vienkārši nokritīt zemi un iespējams podiņu ar zemi izmantot jaunas eglas audzēšanai. Atsevišķi atkrituma apsaimniekotāji eglis bez maksas noteiktos reģionos pēc iepriekšējas pieteikšanās savāc līdz janvāra beigām, citi līdz janvāra vidum. Eglītes pēc savākšanas pārsvarā tiek nodotas šķeldas izstrādē. Tādā veidā faktiski dodot eglei otro mūžu. Atkrituma apsaimniekotāji arī norāda. Ir svarīgi atcerēties pāris ļoti nozīmīgas detaļas eglīšu izvešanā. Pirmkārt, eglītei nedrīkst būt rotājumu. Otrkārt, eglīti jāatstāj nevis iekšā konteinerā, bet gan pie tā. Krišs Kairis, Olis Peršvits, Latvijas televīzija.